Tātad 19 no rīta esam pamodušies. Tripāns var filmēt, tāpēc man jāfotoaparāt kaut kādā. Arī tādā nav droši nozadzis, jo viņam ir 100 punktu no Sony fotoaparāta. I turn it on, I set the tone, I don't know, I'm ready to go. I saw you looking up against the wall, and I knew you were ready to go. Tonight, I'm a different guy, forget about the things you know. If you wanna do it, we can do it right. I can see you coming home, cause you're ready to go. Is that a yes or a no? Cause you're ready to go. Is that a yes or a no? Love it. Kurš var paņemt tik lielu somu, vot mazākais cilvēks tik komandā? Šeit ir zvaigžņu istabīs, te Jāņķis, te Kurtnieks, tur ir Dāvīts. Tālāk saka, mazāk svarīgi cilvēki, kas ir divas reiznieks, lūk, viņš pats. Nestrādā Latvijas televīzijā, bet tas nekas, ko mēs nepiedodam. Te strādā zvaigžņu zēnas tripā, te jau daži ir iekārtojušies ar Latvijas produktiem. Jelgavs das, o, rūpmaizīt, tā ir absolūti valoda. Daži labi dzērieši, es esmu. Pirmā diena Londonā, welcome drink. Pulkstens ir 7 vakarā, un mēs pirmo reizi redzam stadionu. Tāds viņš izskatās, ka cilvēki braukt uz mašīnu un redz. Tāpat kā sportistiem, arī mums vajag saņemt atļaujas, ka mēs varam pilīties spēlē. Jānis Šembergs, tad es oficiāli olimpiskās spēlēs, apsvērs. Man sačakarē apsvērs, man ir mālīgi kaut kādā. Esam apendiksā. Apendiks ir tāds nodalījums, kas ir pašā stūrī. Nav pats mazākais pirojas, kāds ir bijis.